Šajā video Ukrainas parlamenta jeb Ukrainas augstākās rādas deputāts Oleksijs Gončarenko stāsta par kādu korumpētu ierēdni, pie kuras mājās atrasti aptuveni $6 miljoni skaidrā naudā. Sieviete Ukrainā vada invaliditātes komisiju. Gončarenko pieļauj, ka kukuļi doti, lai ar invaliditāti izvairītos no mobilizācijas jeb iesaukšanas aktīvajā kara dienestā. Paskatieties paši šos kadrus, kur no gultas apakšas izvilkta ārā nauda. Es pat nezinu, ko vēl lai šeit saka. Paskatieties šīs fotogrāfijas. Nauda ir visur dzīvoklī. Re, vienkārši atver atvilkni un ko tur atrod? The Kyiv Independent angļu valodā iznākošs ukraiņu tiešsaistes laikraksts vēsta, ka nauda atrasta pie divām Ukrainas amatpersonām. Hmeļņickas apgabalā reģionālā medicīniskās un sociālās ekspertīzes centra vadītājs un viņas dēla. Runa ir par oficiālu dokumentu viltošanu, lai nelikumīgi reģistrētu invaliditāti vīriešiem, kuri mēģina izvairīties no militārā dienesta. Man šķiet, ka šis bardaks un korupcija valstī iznīcina mūsu valsti ne mazākā krievu raķetes. Latvijā parlamentā opozīcijā esošās Latvija pirmajā vietā Saeimas deputāts Ainārs Šlesers ar Oleksija Gončarenko video dalījies vietnē X, apakšā pierakstot jautājumu, kur Ukrainā nonāk Latvijas saziedotā nauda. Taču video nav pieminēta Latvija vai ziedojumi, bet gan citi kukuļi, ko būtu maksājuši ukraiņi, lai izvairītos no dienesta. Ar video viņš dalījies, jo Gončarenko esot uzticams politiķis. Latvija ziedo un atbalsta Ukrainu, bet Ukrainā ir liela korupcija. Un tas ir tas, kas mani satrauc. Tiet runa par visu to naudu, ko rietumu valstis ziedo Ukrainai. Kas notiek Ukrainā? Vai nav tā, ka šis karš kādam ir kļuvis par lielu netīru biznesu, jā. Man ir radušās bažas. Kāpēc tieši deputāts paudas aizdomas par ziedotāju naudas piesavināšanos viņš neprecizē? Un es domāju, ka Latvijas politiķiem pirmkārt, protams, mums ir stingri jāturpina atbalstīt Ukraina, bet tomēr ir jāpievērš uzmanība tiem skandāliem, kas tur notiek, ja, kas, protams, rada bažas, vai gadījumā nav tā, ka daļa naudas tiek nozakta. Nav nekāda pamata domāt, ka dzīvoklī atrastā nauda būtu Latvijas vai kādas citas valsts ziedojumi Ukrainai. Un katram cilvēkam, izlasot politiķa Šlesera rakstīto, būtu sev jāuzvaicā, vai es tam varu ticēt, saka Rīgas Stradiņa universitātes pētniece. Noteikti tas ir viens elements, ko Šleserkungs lieto saviem mērķiem, un te mēs varētu aizdomāties tieši, kādi tie ir. Vai tas ir tiešām apzināta maldināšana. Šeit viena lieta ir ticēt un tiešām pieņemt savus lēmumus, balstoties uz šādu veidu zināšanām un informāciju, bet otrs ir emocijas, ko tas mūsos rada, kuras tad ļauj aizrauties un neļauj racionāli attiekties pret zināšanām par pasauli, kādas mums ir. Taču informācija un negatīvās emocijas internetā izplatās ātri. Cilvēki dalās ar šo saturu. Nauda uz Ukrainu netiek sūtīta, bet gan palīdzība. Droni, automašīnas, nakts redzamības iekārtas un citas preces, saka Ziedot.lv vadītāja, saņemot arī atskaitas no Ukrainas. Katrs šāds te izteiciens faktiski mazina palīdzību. Labdarībā jau cita nekā kā reputācija nav. Un tāpēc Ziedot.lv saviem projektiem, kā mēs vācam naudu, Ziedot.lv mājaslapā liek atskaits, kas ir nopirkts un kam ir piegādāts. Un tā ir vienīgā iespēja mums parādīt šo caurspīdību, ka mēs tiešām nodrošinām. Ja kāds, kam nav saistības ar Latvijas ziedojumiem, Ukrainā ir korumpēts, tas nenozīmē, ka bez palīdzības var atstāt simtiem tūkstošiem cilvēku un bērnu, kuri karā zaudē vecākus. Ir jāpalīdz, norāda Dimanta. Vitāns Stratejānis Goldbergs, Latvijas televīzija.